Re, viss ēters ir te! Atgriezīsimies uz Rīgas zoodārzu, kur tātad ziemas naktis no šīs dienas sākas. Un Jānis Rudzītis, zoodārza valdes priekšsēdētājs, kopā ar vecīti. Ja? Nu, labrīt vēlreiz! Mēs ceram, ka tagad savienojums būs labāks. Labrīt! Jo, nu cita skaņa, citas lietas ir. Varbūt es tomēr sākšu ar jautājumu, kāpēc ir svarīgi atvērt vārtus vai durvis zoodārzam arī tumsā? Vai vienkārši apmeklētāji raujas tie, kas nokavē pa dienu? Jā, vai tur tomēr ir visvērtība papildus citas lietas, ko var saskatīt tikai šajā dienas daļā? Tā ir jauna pieredze un jaunas iespējas. Un paskatīties uz zoodārzu pavisam no citas skatu punkta. Arī dzīvnieku šajā tumsas periodā uzvedās krietni savādāk. Mūsu Ziemassvētku galvenie varoņi ziemeļbrieži pēc rudens aktīvā perioda, kad viņi ir meklēšanās un attiecību veidošanā, viņi tagad ir nobrieduši savam tiešajam darbam, ko viņi dara Ziemassvētkos. Un īstenībā tagad arī tā iespēja apstīties uz Elmo lielajiem ragiem, ja? Redzēt, kā viņš tiek barots un visādi tamlīdzīgas lietiņas. Un tāpat laikā šis tas periods, kad visvairāk vai gaismu siltumu, nu, to mēs arī gribētu arī saviem apmeklētājiem iedot. Gan iespēju pastaigāties foršā atmosfērā, sasildīties, aprunāties, nedaudz atpūsties no ikdienas steigas. Un tad vēlreiz par to, cik tad liela ir iespēja satikt arī pašu Ziemassvētku vecīti šajās vakar pastaigās? Ui, liela, teiksim, izrāvās jau šorīt, bet principā mums ir parakstīts līgums, ka viņš būs gandrīz katru vakaru. Jā, izrāvās no krātiņa, izrāvās jau no rīta, ja? Bija arī turēts. Nu, tieši tā. Nu, ko, noteikti mēs novēlam daudz apmeklētājus, jo, kā jau jūs minējāt, vakaru stundās pavisam citādāk skati pavarās nekā pa dienu. Un, nu, mēs ceram, ka Ziemassvētku vecītis savukārt tur pa tām vēlēšanu piepildīšanas lietām parūpēsies. Jā. Paldies! Jā, gaidam visus bērnus, kas ir labi uzvedušies, uzklausīsim vēlmes un raudzīsim piedāvāt risinājumus. Rakarus arī gaidam? Katru dienu no 6 līdz 8 strādā.